Iespējams, maijā vai jūnijā notiks Indijas nesēja raķetes nākamais starts, ar kuru orbītā ap Zemi plānots nogādāt Latvijas pirmo satelītu Venta 1. Iepriekš satelīta lidojums dažādu iemeslu dēļ tika atlikts. Projekta autori, Ventspils augstskolas zinātnieki, uzsver, ka atkāpju vairāk nebūs un apliecina, ka satelīta lidojums ir iekļauts nākamajā nesēja raķetes lidojumā, un šogad zinātnieki beidzot varēs sākt pētniecību signāla apstrādē, un tematu turpina Kurzemes televīzijas kolēģi. Ideja radīt Latvijā pirmo satelītu Venta 1 radās jau pirms 11 gadiem, tomēr tā palaišana orbītā ap Zemi dažādu iemeslu dēļ vēl aizvien nav notikusi. Ventspils augstskolas zinātnieki apgalvo, ka šobrīd ir noslēgti visi nepieciešamie līgumi un norit pēdējie priekšdarbi, lai satelīts beidzot tiktu nogādāts izplatījumā. Lidojums varētu notikt ne vēlāk kā jūnijā. Satelīta palaišana nav tik vienkārša lieta, ja? Tāpēc arī to nevar sagaidīt, ka tas notiksies momentā. Nu, jā, mēs jau gribējām, ka tas būtu noticis pirms kādiem 3-4 gadiem, bet nu, vismaz tas būs arī labi, kā tas padarītājs jau līdz šim nekur nepazudīs, ja, un beidzot arī vainagosies nu, ar savu veidu kaut kādu rezultātu. Ja. Vienmēr var iejaukties kaut kādi zināmi, varbūt tehniski neparedzēti apstākļi, bet nu, ceram, ka tuvākajā laikā ka tas būs vēl viens tāds pasākums. Iepriekš satelīta lidojumu atcelt vairāk kārt, iepriekšējais pērn jūnijā. Indijas nesēja raķete devās izplatījumā, taču Latvijas satelīti izņēma no kravas drošības iemeslu dēļ. Mēs netikām ievietot šajā raķetē mūsu satelīts, jo bija bažas, ka tā kā mūsēs ir svarziņā vieglāks nekā citi, pēc tam sekojošie, ja tur ir dažādi svari, lai izvairītos no iespējas sadursnes visumā, tāpēc arī atlik uz vēlāk. Pretēji iepriekš izskanējušām runām, satelīts visu šo laiku patiesi atrodoties Indijā, un kā uzsvēra Kresliņš, tas neesot bijis atstāts bez uzraudzības. Latvijas zinātnieki sadarbībā ar Vācijas kolēģiem veikuši pat zināmas korekcijas. Mūsu paši cilvēki, mūsu zinātnieki, viņi nedaudz arī padarīja viņu nedaudz vieglāk, ja arī tur skatoties un konfigurējot. Jo tas bija nepieciešams arī, lai arī šie tehniskie parametri un arī viņi varētu sekmīgi palaist visumā, bet tas ir mūsu satelīts. Kad būs zināms precīzs Venta 1 palaišanas datums, šim notikumam varēšot sekot līdzi arī tiešsaistē. Plānots, ka Venta 1 riņķos pa polāru orbītu ap Zemi aptuveni 600 km augstumā. Proti orbīts šķērsos Latviju, nu līdz ar to no satelīta varēs saņemt datus un nosūtīt tam vadības komandas. Sakars ar satelītu uzturēs no Zemes stacijas Irbenē. Pavadoņa galvenais uzdevums būs sekot kuģa kustībai un drošībai. Artur Sāņš, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.